Sveiciens visiem, visiem, kas skatīsies. Šeit mēs kopā lasam un pārdomājam Dieva vārdu Bībeli. Un tā visa mērķis ir tuvoties Dievam. Un man ir prieks to darīt ar jums kopā. Šonedēļ mēs esam Jāņa evaņģēlija 14. Nodaļā. Un šodien es vēlos lasīt pirmos trīs pantus. Jūsu sirdis lai neizbīstas. Ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, vai es jums tad būtu teicis, es noiemu jums vietu sataisīt. Un kad es būšu nogājis un jums vietu sataisīs, tad es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai tur, kur esmu es, būtu arī jūs. Jūsu sirdis lai neizbīstas. Jeb nebaidāties, saka Jēzus. Kā var nebaidīties? Jēzus šeit atbild ticībā. Staigājot un paliekot ticībā, mēs varam turēt drošu prātu un nebaidīties. Jo pretstats ticībai ir neticība. Un turpat pie neticības blakus ir arī bailes. Un iespējams arī tava sirsniņa šodien ir izbijusies par kaut ko. Īpaši redzot visu, kas notiek apkārt un tas, kas notiek, tas neraisa nekādas pozitīvas emocijas. Bet apstājies, ievelc elpu un atgriezies ticībā. Ja tev šķiet, ka tev tās nav, lūdz ticību Dievam. Un tu redzēsi, ka tu spēsi iet viņa mierā, jo ticība mūs ieved mierā. Neticība ved izmisumā, neticība ir strupceļš, bet ticība ieved mierā. Redziet, Jēzus mums nesolīja nekad īpaši vieglu ceļu. Viņš atklāti runāja savā vārdā, visu, ko viņš stāstīja mācekļiem, visu, ko viņš saka mums Bībelē. Viņš atklāti runāja par reālo dzīvi. Un viņš teica, ar ko mums vajadzēs saskarties. Bet viņš vienmēr arī teica, ka viņš būs ar mums. Viņš teica, pasaulē jums būs bēdas, bet turiet drošu prātu. Es esmu pasauli uzvarējis. Un caur to visu, ko mēs ejam šajā dzīvē. Viņš ir apsolījis būt ar mums. Un ejot caur to visu, mēs patiesi varam iemantot Kristus raksturu, mēs patiešām varam iemantot tādu Kristus mugurkaulu, kas ir arī tas brīnišķīgais, kas notiek šajā ceļā. Un ejot cauri visam tam, kas notiek ar mums, ir brīnišķīgi apzināties, ka viņš ir blakus, viņš nekur nav pazudis, un arī tajā visā pastāvēt un palikt uzticamam un neizbīties un kaut kur neaizbēgt, nenoslēpties. Tas ir patiesi tad iespējams, ja mēs tiešām ticam viņam un nodzīvot savu dzīvi Dievam. Man liekas, tā ir augstākā dzīves balva. Tas ir mans sapnis. Un es šo sapni saņēmu tiklīdz atgriezos pati pie Dieva. Un Jēzus saka tālāk, viņš saka, mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka visiem pietiks vietas. Šeit uz zemes mums bieži vien var kļūt par šauru. Un tā daudzreiz arī ir, vismaz tā izskatās, kad it kā tā būtu. Jo mēs kādreiz ar kādu kaut kur lido kaut kādas bultas, kādas krustugunis, vēl kaut kas, kaut kāda sacensība, kaut kādas cīņas, lai gan tam tā nevajadzētu būt. Mums vajadzētu būt vienotiem, bet šodien vēl tā īsti mēs to nevaram redzēt. Bet redziet, Jēzus saka, ar tēva namu tā nebūs. Jo debesis ir tikpat plašas, kā tēva sirds. Un tur vietas pietiks visiem. Un šī doma iedod mums vēl lielāku mieru, kad ko tad mums šeit uz zemes cīnīties vienam ar otru, brālim ar brāli, māsai ar māsu? Debesīs tas nebūs. Tur mēs ieraudzīsim viens otru, cik mēs patiesībā esam skaisti. Dieva sirdī ir tas, lai mēs jau šeit uz zemes ieraudzītu, cik skaists ir tas brālis vai tā māsa vai tas Dieva bērns.
Un tas noņem no mums jebkādu saspringumu un sacensību. Un tad Jēzus saka, es nākšu atkal. Kristus otrā atnākšana tuvojas. Un skaidrs, ka vēsture, visi notikumi, ko mēs šodien redzam, uz kaut kurieni virzās. Un bez kulminācijas tā nebūs pabeigta. Vēsture ir jābūt beigām, un šīs beigas būs Jēzus Kristus triumfs. Tāpēc nebaidies, paliec viņā, paliec ticībā. Ticību gan īsti nevar redzēt, sataustīt, bet to var just, vai ne? Un to, ko es jūtu, kad es esmu ticībā, tas ir pilnīgs miers, un tā ir pārliecība, ka es esmu viņā. Un lai kā arī nebūtu kādreiz šeit, es zinu, ka es esmu tēva sirdī, un es esmu viņa rokās. To pašu es novēlu arī tev. Esi svētīts.